Dogs News. Redījums Latvija Eiropas mājā. Tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, neatkarīgas rīta savīzes komentētājs Māris Kautmanis mūsu studijā. Labdien! Labdien! Jā, nu vakardien ministra prezidents Kariņa kungs paziņoja, ka nu, pēc viņu apreikiņiem, cik es sapratu, pēc finanšu ministrijas apreikiņiem, to sanāk 10 miljonus, ko var sadalīt. Jā, nākamgad visām prioritāta visādam. Jūsuprāt, vai tas ir pareizi sadalīt, ja varbūt atlikt kaut kādam nedienam, varbūt, jo cik es sapratu, ekonomika tagad jau tik strauja neaug, un cik es sapratu, varbūt pēc gada, pēc diviem mums arī gaida kaut kāda recesija. Jūsuprāt, kā pareizi jārīkojas? Nu, uz visa budžeta fona, kas ir tai vai 10 miljardi vai tūkām, nu 10 miljoni, tā kā nav nekāda tāda nozīmīga summa. Kā es saprotu, tai ļoti akūtajai vajadzībai, ko valdība neizdarīgi un slinki neizdarīja, tomēr ir atrasta naudas, runājot par pasta subsīdijām. Preses izdevumiem, jā. Tur tā kā ir atrasta nauda, un tā laikam nav tā nauda, šie 10 miljoni. Nu, to jau tad viņi paši politiķi jādomā pārredz šo laukumu un tad, lai viņi izdomā. Bet, protams, ka neviens nezin, kurā brīdī, cikos un kurā gadā un kurā mēnesī var sākties recesija un atkal grūti laiki un kā var noprast. No labklājības ministras izteikumiem uz sociālā budžetā ir uzkrājums. Jā, diezgan liels, pārpalikums, jā. Jā, kāds miljards. Un tas, protams, tad ir prātīgi darīts, jā, no valdības puses. Jo labāk vai būtu, teiksim, pārpalikums, nevis, teiksim, tā iztrukums, jā, protams, jā. Nē, nu, protams, ir ārkārtīgi nepieciešams un, nu, vienkārši absurds, ka vecuma pensija tagad ir, cik tur 64. Nu, tagad sola vismaz līdz 99, jā. Izsmieklis, nu, ko ar šādu naudu, ko vispār cilvēks ir darīt, ja tā ir vienīgā nauda un nekā cita nav. Protams, ka ir jācer šīs vecuma pensijas, bet, nu. Ja mēs runājam par Eiropas fondiem, nu, cik es sapratu, vēl nākamgad kaut kāds būs, to vēl paliek kaut kādā astītē, bet pēc tam, nu, vienalga būs kaut kāds samazinājums dēļ Lielbritānijas, vai jūsuprāt, mums arī jāgatavojas tam, ka jau nebūs tik daudz naudas, ka bija ot šajā finanšu periode? Nu, tā, ka tur kapu zvani un vairs naudas nebūs, tā guži nav, tur atkal ir nevis tā kā struktūra fonda, bet kaut kāds savādāks tas. Jā, kohēzijas vēl būs, jā. Finansējuma veids, bet, nu, laikam jau tās naudas būs mazāk nekā pašlaik, ko apgūt. Apgūt tiešā nozīmē un apgūt arī pēdiņās, jo diezgan daudz tiek izpļekāts no tā visu. Ot, cik es sapratu, daudzi, nu, viņam ir tādas cerības uz tās Rail Baltica projektu, ka tas sildīs mūsu ekonomiku. Vai tu tici, ka Rail Baltica, nu, tas ir tas, kas mums nepieciešams? Nu, Rail Baltica, tas ir tāda liela bedra, kurā, kā reiz šis gadījums, kurā tiks gāzt daudz naudas iekšā un cilvēki ir apgūs un pasildīs savas rokas un kabatas. Varbūt visiem pārējiem arī kaut kas paliek, ja? Es uz viņu skatos tā ar divējādām jūtām, jo, nu, teiksim tā, ka visas
kravas un tam līdzīgas plūsmas viss īstenībā ir perpendikulāri šim Rail Baltic. Tas ir jūs domājat vairāk no austrumiem? Rietumu un austrumu virzienā, bet šeit iznāk ziemeļu dienvidu virzienā ir milzīgs projekts. Un, bet protams, ka viņš ļoti, ļoti ilgi neatmaksāsies. Viņš jau tagad ir otrs, ka viņš jau tagad ir novecojis. Tas ir tā kā savulaik Padomju Savienībā no Itāļiem nopirka jau vecus tos žiguļus. Jā. Fiatus, jā. Jā, Fiatus. Tāpat laikā kaut kādā brīdī šī līnija, es tā domāju un ceru, ka 10, 20, 30 gadi, ka šī līnija arī kļūs aktīva un labi vien ir, ka tur tā trase būs un tās sliedas jau būs un iestrādes būs un kaut kādi infrastruktūra un kaut kas tāds. Un cilvēkiem darbs arī būs, kā man viņi celsta būs? Un vairāk arī braukās, varbūt pa zemi iespējams, jā, ar vilcienu. Un tas jau forši, ka var aizbraukt ātri, iesēsties un kaut kur uz Eiropu aizbraukt. Uz Berlīnu. Uz Berlīnu, jā. Tā kā, skaidrs, ka viņš ir ļoti arī tāds politisks. Šis projekts, tas ir tāds kā dibena parādīšana Krievijai, ka mēs nebūvējam sliedes uz jūsu pusi, bet paši te savā tajā Eiropas nomalē gar malu dragāsim ar tiem vilcieniem. Tā kā šai ziņa tas arī ir politiskais projekts, ne tikai ekonomiskais, jā? Nu, protams, jā. Tur ir gan plusi, gan mīnusi, un tieši man tā cerība ir par to, ka, tādā tālā nākamībā tas ļoti noderēs. Strategiski, jā. Es zinu, ka tev jau daudz paziņu un pat kolēģu Lielbritānija, viņi pat brauc ciemos pie tevim. Ko viņi saka par Brexitu, jo cik es sapratu, un tomēr viņš būs, bija tāda cerība, ka varbūt viņi atliks, jeb rikos kaut kādu jauno tautas nobalsošanu, bet cik es sapratu, droši vien, ka viņi iztāsies ārā no Eiropas Savienības. Ko tie paši Briti saka par to? Man tāda īsta objektīva skatījuma nav, jo tie, ko es pazīstu, tie ir tādi ļoti krasi noliedzoši pret Brexitu. Viņi nesaprot viņi uzskata, ka tas ir pilnīgs neprāts, neticēja, ka gāja balsot, neticēja, ka varbūt šāds iznākums, bet tas iznākums ir tās, kā ir. Jo mēs jau zinām arī, ka tā Lielbritānija jau nav viendabīga, teiksim. Cik es sapratu, ir dažādi reģioni, jā. Tur Midlandos tie ir, kas ir ļoti par to Brexitu, Londonā ir pret Brexitu, Skotijā ir pret Brexitu, dažādi reģioni. Viņi ir diezgan nopietni satraukti, vai varēs braukt pāri šaurumam, vai kas būs ar robežu, ar Ziemeļīriju. Tā kā viņi uztrauc tie vienkārši tādi jautājumi, ja? Cilvēciski, ja? Kā braukt, kā tu? Ne tikai, vispār ir bažas, kas būs, vai nebūs arī tāds, tāds kaut kādi naudiski zaudējumi, dzīves līmeņa kritiens, jā, tā. Viņi tā skeptiski ir pret to, ka bet mēs to izjūtīsim, mēs to izjūtīsim latvietieši tā, jo cik es sapratu, mums bija diezgan un ievērojams apjoms tirdzniecība Lielbritānijā Britiem. Kas to tagad var zināt, kā tas būs dabā? Mēs redzam, ka ir Norvēģija, kur nekāda problēma nav. Viņi nav Eiropas Savienība, jā. Jā, bet būtu labi, ja tāpatās arī ar to Lielbritāniju būtu, ka nerastos tāds kaut kāds
problēmas. Ot, jā, ja mēs runājam par jauno Eiropa parlamentu, pēc, nu, pēc pirmam to sēdam, cik es sapratu, ievēlēja par jauno Eiropa komisāru Junkera vietu to Ursulu von Leyenu, un daudz saka runāt, ka nu, atkal tas lielvalstis atkal visu to organizēja, visu to sarunāja, jā, un tie mazas valstis neko nevarēja ietekmēt. Vai kā tu to vērti? Varbūt tas ir nu, dabiski un logiski, ka lielvā valsti, kas vispār uztur šo Eiropas Savienību, viņi arī, teiksim, visu to organizē, to vadību. Nu, bet dabiski un loģiski tas ir. Nu, kā savādāk var būt skaidri, ka lai cik tur patētiski un skaisti neizrunātos no tribīnēm par tur, vienotību un tādām skaistām lietām, bet nu, šā vai tā, tā vajadzības nāžu kāja un spēks un var šā vai tā būs Francijai, Vācijai un jā. Nu varbūt Holandē, nu tiem vecajiem jā, dalim baustīm, jā. Tā mūsu delegācija tā jau ir tikai 8 uz cik tur 741, tas ir pamazs un plus vēl šī delegācija, jo nav viena Latvijas delegācija, bet viena deputāta, vispār Krievijas federācijas pārstāve Eiropā, vai Ždanokas kundzi, tie pārējie arī nav diez tik tādi vienoti. Jā, un kāds varbūt kopējis, jā, pieņemsim Ždanoka, jā, Robertu Zīle, nu pieņemsim, jā, kā viņi to var savā starpa vienoties, nu diez vai, jā. Varbūt par kaut kādu balsojumu varbūt viņi var, bet, nu, principā, nu, tur tā vienošanās, jā, tur kaut kādu nejaušu par kaut kādiem, nezinu, par piestiprināto aļģu iekļaušanu, aizsargājumu tur augu sarakstā vai dzīvnieku, kaut kas tāds. Bet varbūt viņi var ietekmēt savam kaut kādam grupam politiskam, nu, pieņemsim, cik es sapratu, Ušakovs Amerikas tagad pie sociāli demokrātiem aizgāja, nu, protams, Kalnieti, Vaidere, nu, kā vienmēr pie Tautas partijas, tomēr tas ir divas lielākas politiskas grupas, varbūt viņi viņiem var kaut ko Latvijai panākt, jo, cik es sapratu, mums galvenais tas subsīdies, kas lauksaimniekiem, cik es sapratu, mums tas subsīdies desmitreiz mazākas nekā, nu, vācu tiem fermeriem. No tām subsīdijām tas ir hroniski un tur es domāju, ka no mūsu puses, no zemkopības ministra Dulklava laikā un agrāk un arī tagad Gerhards, viņi var izstiepties, sarauties, viņi jau tāpat ir izdarījuši visu maksimumu, bet, nu, ko var izdarīt, tas ir izdarīt. Nu, kāda būs tā kopīgā lauksaimniecības politika, tāda viņa arī būs, tur nekāda tāda. Var tikai cerēt, ka viņa kļūs godīga, viņa nebūs, bet vismaz cerēt, ka godīgāka būs turpmāk. Jā, ja mēs vēl runājam par Eiropa parlamenta vēlošanam, kas bija tavu prātu, varbūt tāds pēdējais jautājums, vai šie rezultāti var ietekmēt arī pašvaldība vēlēšanas vēl tālākas, jo cik es sapratu, nu, tas divas jaunpienācijas, kas bija KPVLV un tie jaunie konservatīvi, viņi neiekļava Eiropa parlamentu, mēs redzam arī viņu reitingus, nu, arī viņi nav diezko augstākie. Kā tur tālāk būs? Nu, tā tieši korelācija tādu starp Eiropas un Saeimas un pašvaldību vēlēšanām tā izdarīja kaut kāds secinājums, tur nav sevišķi nopietni, bet protams, ka jo motīvs ir cits katrā reizē un tā situācija arī cita, un arī citi ir līderi, un dažādas, un partijas arī dažādas resursus tam velta.
Protams, ka tas ir tāds zvaniņš šīm jaunajām partijām. Kaut kas jādara, jā. Kaut varbūt, kas jādara, jā. Varbūt tāpēc viņi aktualizējas šajā jautājumā par 500 minimālu algu, par 500 neaplikālu minimumu, varbūt viņi jūt, ka nu jau tālāk viņi nevar ignorēt tas solījumus, ko viņi dēva vēlētājiem. Bet, nu, teiksim, kas attiecās uz jauno konservatīvu partiju, nu, tur norakstīt un tagad smieties, ka, nu, tagad visi cauri, nu, nemaz nevar, tā ir tāda ļoti tāda... Nupietna organizācija. Nu, viņi negrasās, teiksim, tur izjukt un padoties, un viņi tur to savu dziesmu visu laiku apdeitos un mals un uzmesties par lielākajiem tur bezkompromisa tiesiskumu radītājiem un korupcijas aizstāvju apkarotājiem. Pārteicot, laikam, freidiski. Jā, labi, nu, to mēs redzēsim, cik es sapratu, vēl nav zināms, vai Rīgas doma izdosies izvairīties no ārkārtas vēlēšanām. Ja neizdosies, tad mēs uzreiz jau redzēsim, kāda būs politiska situācija Rīga vai arī jaunie konservatīvi kaut ko tu dabūs, varbūt vairāk, jeb ne, jeb jauna vienotība, cik es sapratu, viņam ir cerība uzlabot savus, teiksim, rezultātus, jo tad... Nu, ar to jauno vienotību, tas brends, kas vēl bija iepriekš reizi, tas ļoti švaki nostartē Rīgā, viņiem tā frakcija cik ir četri. Četri, jā. Jā. Tā kā viņi nav ko zaudēt, jā. Un šobrīd, lošiņ, ka viņiem tā cerība ir tā kā, būtu it kā labāka, jā, jo tā kā... Premjera partija tomēr, skatoties uz Kariņu, jā, tur, nu, viņš nevar teikt, ka būtu galīgi tagad šobrīd nolaidies un zaudētājs, jā, nu, droši vien kaut ko viņi varētu būt vairāk. Bet arī tur tās, pieņemsim, ja tās ārkārtas vēlēšanas notiks, tie, kas ļoti cer un domā, ka nu tagad viņi uzraus kaut ko daudz un milzīgi kaut ko tur iegūs, tās cerības var ļoti izrādīties, liela vilšanās no tā var iznākt, var arī nebūt tā, ka kaut ko iegūs. Šīm tā saucamām latviskām partijām viens no trūkumiem ir, ka viņiem visi tie cilvēku resursi tomēr ir visvairāk Saeimā, valdībā, Eiropas parlamentā, bet kaut kā priekš Rīgas domes nav pietrūcis un ir pietrūcis un līdz ar to arī tās, tad tie panākumi nav nekādi izcilie, arī pēdējās vēlēšanās bijuši pašvaldību vēlēšanās. Jā, nu ko, tad to mēs redzēsim, jau cik es sapratu, pirmdien būs Rīgas domas sēde, un tā mēs redzēsim, vai izdosies ievēlēt jaunu mēru, vai patiešām visi ies uz ārkārtas vēlēšanām. Māris Kautmēs bija mūsu studijā, paldies!